Re, viss ēters ir te! Iespējams, šos Ziemassvētkus Dzintra Bankova sagaida tikai pateicoties mazmeitas ātrai reakcijai un diviem skābekļa baloniem ikdienu Latvijas infektoloģijas centrā. Viņas saslimšana ar COVID-19 bija smaga un dažas maņas, piemēram, garša un smarža, nav atgriezušās joprojām. Tomēr Dzintras kundze aicina novērtēt mediķu pašaizliedzīgo darbu un darīt visu, lai jau tā pārpildītās slimnīcas neto pārvērstas tikai par COVID-slimnīcām. Un turpināja Kinca. Priecīgus otros Ziemassvētkus! Sveiki! Priecīga un omulīga pensionēta mediķa un fitoterapijas jeb ārstniecības augu pazinēja Dzintra Bankova nāk mums pretī turoties pie stiprā atbalsta – mazdēla Jāņa. Paskat, cik man liela kūga! Tieši ģimenes spēja reaģēt brīdī, kad 39 grādu temperatūra neļāva vairs pašai apjēgt slimības smagumu, izglāba Dzintras dzīvību. Tu redzi uz galda ūdens glāzi un to pašo koldreksu vai ibumetīnu, bet tu nevari piecelties, tāpēc, ka tu nokriti gultā atpakaļ. Mani nebrīdinot izsauc ātro palīdzību, jo es ar 39 temperatūras laikam nekauko ne to pateicu. Bet bērnam vēstuli atvadu, es biju uzrakstījusi, ar visām rekomendācijām. Man gan divi insulti, divi infarkti, ārtrīdz, cukurslimība, sirds nepietiek. Man taču ir buķetē. Un arī seniors es esmu. Tā arī bija rakstīts smagā stāvoklī. Un tad man bija tā krīze, kā saka. Kad ļoti nokrita skābekļa līmenis asinīs, es arī nokritu, gultiņā netiku pat iekšā vai ne, temperatūra atkal 39, bet arī tā operatīva, kā tas tika tik ātri gan no māsiņu puses, gan no dakteres, es jau 8 biju uz rentgena, kur apstiprinājas, kad plaušās veidojas izsvīdums, kad abas plaušas ir līdz augšai aizņemtas, un iekaisuma marķieri ir katastrofāli, nu tikai 100 lielāki kā normā. Infektoloģijas centra palātā viņas bija 5, jaunākajai pacientei vēl nebija 30 gadu. Man jau pienācās 2 baloni dienā, es jau biju ļoti lepna meitene, vai ne, jo visu laiku skābeklis. Nu, tāpat jau mums daudzām tā palātā bija, jo mēs bijām palātā ļoti raibas no 26 līdz 90. Ļoti laba aprūpe, jo es gribu teikt tā, ka tie, kas brēc, ka Covida nav, lai viņi uzvelk skafandru un vienu maiņu paskraida māsiņām līdz, nekā nedarot. Mediķu darbu Dzintra spēja īpaši novērtēt arī tāpēc, ka pati ir mediķe. Man vienai pašai bija 6 dienā sistēma, vienai pašai, bet mēs esam palātā 5, bet nodaļā ir 40 cilvēki. Kā cilvēks var tādu slodzi izturēt? Mani ved uz rentgenu, viņa saka, vai jūs nevariet pakāpnītēm, es jau jūs neuzstumšu augšā. Abas čut neraudam. Slimošanas laikā grūti bija atcerēties pat elementāras lietas. Ka mēs savās mokās mēģinām atcerēties tās dullās Paulinas pēc. Nu, kā to aktrisi sauca Lilita Bērns, bet ar ko viņa dancoja zārkā gulēdama? Valdera, ko? Nu, ja arī varu Kalniņu, bet tu nevari atcerēties, tāpēc, ka tev skābekļa nepiratūkst. Un arī par to jauko vēsti, ka ir vakcīnas, daudzus izglāstā vakcīna. Es piespiešu sevi kustēties, elpot, priecāties par kaķi, par zīlīti. Es nejūtu garšu, es nejūtu smaržu. Man ļoti bieži sāp galva, bet paldies Dievam, gaišais saprāts ir atgriezies, un tas man visvairāk iepriecē. Kad es varu atcerēties gan aktieru vārdus, gan arī dzējas vārdus, lai mums ir veselība, imunitāte un gaišais saprāts. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.